Leģionāri un bijušie Latvijas armijas karavīri gribēja dienu, kad varētu godināt kritušos biedrus. Izvēlējās 16. martu, kad 1944. gadā notika kauja pie Veļīkajas upes Krievijā. Tur pirmo reizi visa kara laikā abas Latviešu leģionu divīzijas apvienojās vienā vienībā un pirmo reizi to komandēja Latviešu virsnieks. Pēc trīs dienu smagām kaujām leģionāri virspulkveža Artura Silgaiļa vadībā apturēja sarkanarmiešu uzbrukumu un noturēja strateģisko virsotni pie Veļīkajas upes dzīvību zaudēja 2000 latviešu leģionāru. Vācija leģionā iesauca 110 līdz 115 tūkstoši tolaik okupētās Latvijas iedzīvotāju, bojā gāja trešā daļa leģionāru. Kara beigās 25 tūkstoši palika rietumu pusē, bet padomju gūstā nonāca 32 tūkstoši. Dzīvi varētu būt ap 500 vīru. Vēsturnieki norāda, šie dati ir aptuveni. Precīzākas ziņas varētu iegūt Krievijas arhīvos, taču Latvijas pētniekiem tur ielūkoties joprojām ir liekts. Par šo vēstures lapaspusi šodien gan runāts ir arī Krievijā. Maskavā pulcējās Latvijas un Krievijas vēsturnieki un politologi, lai spriestu par vēstures jautājumiem. Savukārt citā Maskavas vietā pie Latvijas vēstniecības pārdesmit cilvēku piketā protestēja pret leģionāru gājienu Latvijā. Pasākums noritēja mierīgi, to vēroja daži žurnālisti un 10 policijas darbinieku. No Maskavas ziņo Māri Jansone. Ar saucieniem mēs esam uzvarētāji tauta, slava Krievijai un Krieviju uzvarēs. Pie Latvijas vēstniecības ēkas Maskavā pulcējās ap 20 Krievu kopienu kongresa pārstāvi. Mūsu valdība ir stingri jāaizsargā mūsu Krievu brāļi, kam liktenis lēmis atrasties teritorijā, kurā pret viņiem izturas kā pabērniem. Protestētāji un arī žurnālisti bija vairāk nekā pērni, acīm redzot nesen notikušā referendumu iespaidā, bet arī netik daudz kā bija solīts. Krievu kopienu kongress, kas šodien organizēja piketu pret leģionāru gājienu Rīgā, sevi nosauca par avangardu cīņā pret nacismu. Tomēr pasākums nebija tik plaši apmeklēts, kā sākotnēji plānots, un beidzās apmēram 15 minūtes pēc tā sākuma. Tikmēr citviet Maskavā aģentūrā RIA Novosti pulcējās Latvijas un Krievijas vēsturnieki, politologi un žurnālisti, lai spriestu par sāpīgajiem vēstures jautājumiem – okupāciju un latviešu leģionāriem. Vienotas attieksmes pret leģionāriem nav arī Krievijā, lai gan dominē negatīvais viedoklis. Man kā vēsturniecei mēģinājumi SS leģionu karavīros ieraudzīt varoņus un cīnītājus par neatkarību šķiet nepieņemami, jo tas pirmām kārtām diskreditē pašu neatkarības ideju. Vēsturnieks Boris Sokolovs savukārt aizstāv viedokli, ka diktatūra upuri bija gan tie, kurus iesauca Vācu leģionā, gan tie, kuri nonāca padomju armijā, un tā ir latviešu tautas traģēdija. Viņš gan norāda, ka mūsdienu Krievija nav gatava atzīt padomju laika nodarījums, tāpat kā okupācijas faktu. Mūsu valdība ļoti nemīl atzīt, ka padomju savienībai starptautiski kaut kur nebija taisnība, uzskatot, ka tas apdraud Krievijas ārpolitikas pozīcijas. Tam, ka leģionārs Latvijā piemiņ joprojām ir arī sociāls raksturs, jo represijas otrā pasaules kara traģēdijas skārušas vai katru ģimeni, diskusijā norādīja Latvijas pārstāvji. Turklāt līdz 98. Gadam leģionāru pasākumu nevien neuztrauca. Tas bija līdz brīdim, kad vēstures savā labā sāk izmantot politiķi. Vienkārši šajā gājienā sāka piedalīties arī diezgan augsta ranga politiķi, kas šim pasākumam piedeva zināmu revanšismu niansi. Saka, skaties, viņi cīnījās pret padomju savienību. Nu un mēs arī darām kaut ko līdzīgu. Un tas arī izraisīja pret to visu aktīvu Krievijas interesi. Tas, ka Latvija un Krievija pilnīgi vienādu vēstures grāmatu visticamāk neuzrakstīs diskusijas dalībniekiem ir skaidrs, jo vienmēr pastāvēs dažādas skatījumus uz vienu un to pašu notikumu. Bet galvenais, lai ar vēstures interpretāciju savās interesēs nenodarbojas politiķi. Māri Jansone, Matvejs Trošiņkins, speciāli Latvijas televīzijai no Maskavas. Ik gadu 16. marts raisa pamatīgas kaislības. Visticamāk tās uzvirmos vēl ilgi, un situācija var grozīt tikai paaudžu nomaiņa. Tā, domājot par nākotni un to, kā novērst nesaskaņas, secina mūsu aptaujātie analītiķi.